Lai gan lielākā daļa vecāku pēc šķiršanās spēja vienoties, pie kā paliek bērns un kurās dienās vai brīžos bērns tieks ar otru no vecākiem, tomēr ir gadījumi, kad šādu vienošanos miermīlīgā ceļā nav iespējams panākt. Rīgā šādi gadījumi gada laikā ir ap 200 līdz 300 un tie nonāk līdz tiesai. Tikai tiesa ir tiesīga lemt, kur bērns dzīvos un cik bieži otrs satiksies. Tas ir ļoti, ļoti smagnējs process priekš visām pusēm. Un šis smagnējais process ir ilgs process. Viņš ir emocionāli ļoti sarežģīts. It īpaši priekš bērna, vecāki vēl tajā savā tādā lomā, karotāja lomā, viņi spēja vēl kaut kādā veidā sevi uzturēt, ja? Bet bērnam abi divi vecāki ir svarīgi, un viņš grib abus, bet viņš saprot, ka viņš viņus abus nevar dabūt, un viņš cenšas izdzīvot bērnu šajā procesā. Un, diemžēl, mēs secinām, ka šie strīdi ir nebeidzami līdz pilnīgi gandrīz vai jāsaka līdz bērnu pilngadībai. Pat ja tiesa pasludina savu spriedumu, jāatzīst, ka emocionālos jautājumus atrisināt ar tiesas varas palīdzību tomēr ir sarežģīti, jo aizvainojums tā arī ir palicis. Turklāt pēc kāda laika viss šis emocionālais process var atsākties no jauna, var mainīties dzīves vieta, finansiālā situācija, bērnam pieaugot var izrādīties, ka viņš ir citādākās domās par tiesas lēmumu un tā tālāk. Bieži vien tad tie ir strīdi par tu man toreiz to, tu man toreiz šito, un tu man nodarīji to, un tie aizvainojumi neļauj paskatīties uz bērnu un saprast, kā tajā visā jūtas bērns, un saprast un pieņemt tos labākos lēmumus tieši bērnu interesēs. No šā gada Rīgas bāriņa tiesa nodrošina jaunu pakalpojumu domstarpību risināšanai par bērnu aizgādību, neatkarīgi no tā, vai vecāki ir bijuši pirms tam laulāti vai nē. Izmantojot šo pakalpojumu, vecāki var izvairīties no smagnējā un ilgstošā tiesas procesa. Galvenais nosacījums – abām pusēm ir jāpiekrīt pakalpojumu izmantošanai. Mums ir kompleks pakalpojums, kas ietver tātad gadījuma vadītājus. Tie ir divi cilvēki, kuri tiekās ar šīm ģimenēm, izrunā situācijas, kas ir svarīgi, ko ir atzinušas pašas ģimenes, ka beidzot ir kāds, kas viņus uzklausa, kas vispār sadzird tās problēmas un grūtības, kas ir izveidojušās. Un tad jau gadījuma vadītājs tālāk domā to stratēģiju, kas ir tā labākā stratēģija katra konkrētā gadījuma risināšanā, pie kura speciāli doties, jo pakalpojumu ietvaros var saņemt arī ģimenes psihoterapijas speciālista pakalpojumu, mediātoru pakalpojumu, mums ir piesaistīts arī jurists un ir arī psihologs bērniem. Pērni tika veikts pilotprojekts šādam pakalpojumam, tam pieteicās 20 ģimenes. Četros gadījumos vienošanās jau ir panākta, pārējām tas vēl ir procesā. Arī 4 ģimenes no 20, tas ir ļoti vērtīgi, jo vismaz 4 bērniem šis smagais process nebūs jāiet. Rīgas bāriņa tiesa cer šogad nodrošināt šo pakalpojumu bez maksas apmēram 50 ģimenēm. Pakalpojumu var izmantot arī tās rīdznieku ģimenes, kas jau ir sākušas tiesas procesu. Uldis Birziņš, Mihails Skrapkins, Latvijas televīzija.